Re, viss ēters ir te! Mainīsies cigarešu kontrabandas veids Latvijas, Krievijas un Latvijas, Baltkrievijas pierobežā. Ārkārtējās situācijas laikā arvien biežāk cigaretes nelegāli mēģina ievest pa sauszemes ceļiem un mazāk izmanto zaļo robežu. Vairāk stāsta Ausma Sprukte no Latgales reģionālās televīzijas. Šo te nedrīkst ievest. Gaļu pienu nedrīkst. Es jau tā sapratu. Šis ir viens no gadījumiem, kad kāds šoferis ved mašīnā Baltkrievijas sankciju sarakstā iekļauto, taču arvien biežāk sauszemes posteņos robežsardze un muita atrod cigarešu kontrabandu. Pavisam Silenē, Daugavpilī, Pātrniekos un Indrā šogad aizturēti 16 miljoni cigarešu, 7 no tiem pēdējo 2 mēnešu laikā. Izmanto gan skaidas, kokogles, granulas, kas ir līdzīgas aptuveni blīnums kā cigaretēm. Un līdz ar to ir grūtāk atrast. Tāpat arī pret suņiem izmantoja visādas ķimikālijas. Tiek izmantotas gan mašīnas kabīnes, gan apšuves, veidotas dubulsienas. Kas jums šeit ir? Paklājība, darba drēbes, vāciņi, visas tehnika. Pirms dažām dienām Pātrniekos mašīnas motora nodalījumā atrastas arī vairāk nekā 1400 kārsējamās tabakas paciņas. Savukārt uz zaļās robežas un pierobežā pēdējā laikā gadījumu skaits mazinās. Piedrujā līdz šim veiktas 4 aizturēšanas. Kopumā ir pa gadu pagaidam aizturētas 280 tūkstoši. Jā, ņemot vērā statistikas datus un salīdzinot ar iepriekšējo gadu, iepriekšējā gadā divreiz vairāk gadījumu bija skaits, jā, bet cigarešu apjums jā, nu šogad var teikt lielāks. Pārmaiņas tendencēs veicina gan šī gada laikapstākļi, ūdens līmenis Daugavā ir zems, tāpat arī pandēmija un pierobežā izsludinātā ārkārtas situācija. Sakarā ar to ārkārtas situāciju, jā, nelegālās migrācijas apkarošanu, to robežsargu, un dienestu skaits un blīvums, jā, tieši pierobežas joslā, pierobeža diezgan liels, es domāju, ka arī kontrabandistas tas viss attura no kaut kādām nelikumīgām darbībām. Tagad uz robežas atrodas gan robežsargi, gan zemesardze, gan tūmā atrodas arī valsts policija. Un tā kontrabanda, kas ir kādreiz it kā gājusi pāri zaļajai robežai, es domāju, ka viņi tagad mēģinās kaut kur tikt caur sauszemes posteņiem. Pierobežas ciemos sastaptie iedzīvotāji kontrabandu neatbalsta. Protams, ka tas ir slikti, taču cilvēki sitas kā vien var. Saprotams, ka tā nedrīkst, riskē. Iedzīvotāji pie mums ir apzinīgi, labsirdīgi, atsaucīgi. Es dzīvoju pie pašas Daugavas, un tur robežsargi pastāvīgi staigā ar sunīšiem un rācijām tā, ka ir mierīgi. Ļoti laba apsardze, puiši ir malači, paldies! Atbildīgie dienesti uzsver, ka pagaidām ar kontrabandu Baltkrievijas pierobežā izdodas cīnīties veiksmīgi. Tomēr, mainoties noziedznieku rīcībai, arī pašiem jābūt aprīkotiem ar jaunākajiem tehniskajiem palīglīdzekļiem un papildu cilvēku resursiem. Būtu labi, ka arī cilvēku skaits būs liels, jo saistībā ar COVID-19 slimībā mums ļoti daudz slimo, jo slimo bērni un vecāki paliek mājās. Un ir visu laiku iztrūkums amatpersonu, kas darbojas, kas strādā uz robežas. Valsts robežsardzes un muitas darbiniekiem pašlaik lielākas bažas rada tas, ka iestājoties augstumam un palielinoties migrācijai, pa sauszemi varētu mēģināt vest arī cilvēkus. Ausma Sprukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.